Esiet sveicināti trešdienā un turpinājumā īsumā par to, ko šovakar stāstīsim. Piemin komunistiskā genocīda upurus. Jēkabam Kalmanim pasniedz pateicības rakstu. Lībagu sākumskolā nekomplektēs 5. un 6. klasi. Un iedzīvotāji vērtē pārēju uz vasaras laiku. Kā ir katru gadu 25. martā pieminēja komunistiskā genocīda upurus, kuri bija pakļauti deportācijai. Vakar uz piemiņas brīdī iedzīvotāji pulcējās pie pieminekļa koklētājs. Par 25. marta notikumiem daudziem raisījās grūtsirdīgas atmiņas par tuviniekiem un pazīstamajiem, kuri padomju laikā piedzīvoja deportāciju no savas dzimtenes Latvijas. Arī otrdienas gada laiks ar spēcīgu vēju, lietu un drūmumu daudziem likās šo notikumu atspoguļojums. Igadējo piemiņas brīdi Talsos pie pieminekļa koklētājs pārcēlu uz tautas nama telpām, kur klātesošos uzrunāja domas priekšsēdētājs, Talsu Romas katoļu draudzes priesteris un represēto vārdā notikumus atcerējās Daina Bīrze. Viņa par pārdzīvoto Sibīrijā uzrakstīja arī atmiņas, kuras tālāk nodos Talsu novada muzejam. Gribu vērsties pie jaunatnes. Cieniet savu dzimteni. Prasiet, lai jūsu vecāki stāsta jums par tiem laikiem, kādi bija šeit 50 gadus, ko mēs šeit piedzīvojam, to, cik izveda un kā izveda, to var izlasīt. Patreiz ir ļoti laba grāmata iznākusi, ko sarakstījis ir mans klasesbiedrs Imants Tomsons. Tur ir aprakstīts baigais gads, viss sākot ar Talsu novadu. Pamatā vēsturi jāapgūst ir no dzimtā novada un vajag izlasīt, jo tur jūs arī jaunatni sastapsiet daudz pazīstamus savus vecvecāku radus draugus, jo tur ir uzvārdi un bildes, jo tas audzinās jūs pacels pašapziņu un patriotismu. Tur ir rakstīts, ka no 12. Klases gimnāzisti aizgāja un pieteicās leģionā. Viņi pieteicās tāpēc, ka viņi piedzīvoja baigo gadu, ko pirmos vispār te Talsos paņēma ciet skolotājs, advokāts, arī pavisam nevainīgs cilvēks. Palasiet zēni, paskatāties, un vai jūs būtu spējīgi, ja tagad būtu jāiet aizstāvēt dzimteni, vai jūs būtu spējīgi to darīt tā, kā darīja tie zēni 43. 44. Gadā. Jaunieši atzina, ka pieminēt komunistiskā genocīda upurus ir nepieciešams, lai cilvēki stāstītu jaunākajām paudzēm par 20. Gadsimta vidū piedzīvotajiem notikumiem. Man šī tie nozīmē bēdas, skumjas, jo man bijuši vecvecāki, kuri tika izsūtīti uz Sibīriju. Man šī piemiņas diena vairāk asociējās ar to, kad Talsu, un ne tikai Talsu, bet arī Latvijas mūsu tautas, nu, tautieši ir izdzīvojuši dažādus laikus, nu, dažādus laikus, un Latvijas tautai tas ir svarīgs moments. Man pašam tāda tīra un tieši saistība ar represētajiem cilvēkiem nav. Protams, zinām ir, pazīstam ir, bet tāda tieši saistība nav. Un līdz ar to man ir tāda kā, nu, piederības sajūta mūsu valstī. Šī diena ir vajadzīga, lai mēs atcerētos par to, kas ir bijis, kas bijis ar mūsu vecvecākiem un kas ir bijis vecākiem. Tagad ir jābūt modriem un es vispār stingri lūgtu vairāk pievērsties vēsturei un audzināt skolā arī tiešām savas dzimtenes patriotus, lai nepieciešamības gadījumā vispār būti droši par savu dzimteni, jo negribētu piedzīvot vēl vienu reizi, kad te sveša zābaki maršēt. Pret šīm te dienām, kas ir piemiņas dienas, Latvijas valsts dibināšanas diena, Lāčplēša diena, tad pret šiem te pasākumiem, kas Latvijas tautā ir pietiekami svarīgi, skolēni izturās ar pietiekami lielu cieņu, un es domāju, ka tas arī rada viņiem patriotismu, audzināšanu un to piederības sajūtu gan savai skolai, novadam, pilsētai un tā tālāk, un Latvijas valstī. 1949. Gada 25. martā notika masveidīga Latvijas iedzīvotāju izsūtīšana. Tajā laikā izveda gandrīz 43 tūkstoši cilvēku. No toreizējā Talsu apriņķa uz Krieviju deportēja 2030 cilvēkus. Eva Jurčenko, Simona Antaļika, Kristis Rudaks, Talsu televīzija.
Atgriežoties no skolēna brīvlaika Jākabam Kalmanim, kurš pirms nepilnām divām nedēļām izglāba slīkstošo skolas biedru, pasniedza pateicības rakstu par pašaizliedzīgu un drosmīgu rīcību. Talsu valsts gimnāzijas zāle bija pilna sveicēju, kuri ieradās atbalstīt Jākabu. Ar viņa rīcību, kad izglāba slīkstošu trešklasnieku, lepojas visa skolas saime. Tā no sākuma man likās, dabūju to puiku ārā. Es tā nedomāju, kas ar mani varētu notikt, bet tad vēlāk dienas pagāja, tad es sāku domāt, kā viss varēja beigties, kā viss varēja pagriezties. Un tad tikai sāku domāt vēlāk, kas varēja notikt. Tiešām ir patiesas prieks un es tiešām lepojos ar Jākabu, jo ikdienā es viņu biju tādu ļoti nosvērtu, pazinu kā puisi un varbūt nevienmēr mēs varam pamanīt tās rakstura īpašības, kas katrā no bērniem ir iekšēji paslēptas. Un šī bija tā reize, kad puisis parādīja sevi tiešām izcili un varonīgi, un tas viņa lēmums ļāva iziet no situācijas ļoti, ļoti grūtā brīdī. Jākabs pastāstīja, ka pēc šī notikuma viņam vairāk pievērš uzmanību, gan arī jūt draugu atbalstu, kuri skolēni brīvlaikā sadāvinājuši viņam dāvinas par paveikto. Vai tev arī ir kaut kāds kontakts izveidojies ar mazo puisi, kur tu izglābi pēc šī gadījuma? Jā, tieši vakar viņš bija atbraucis uz manām mājām apciemot savu tēvu. Un tad it kā, kad es viņu skolā satieku, tad jau pasveicinu. Savādāk mums nebija nekāds kontakts, mēs ne draugi, ne paziņas. 7. klases skolēnam Jākabam Talsu novada domas priekšsēdētājs pasniedza pateicības rakstu par pašaizliedzīgu un drosmīgu rīcību, par varoņu darbu, kurā izglāba slīkstošā puisēna dzīvību. Situācija bija pietiekami labi izvērtēta, un viņš spēja to izdarīt. Jā, protams, ka tas bija bīstami. Es varēju arī nebeigties tā, bet katrā gadījumā tas bija... mērtiecīgs akts bez kaut kādām tādām atrunu vai kaut kādu tādu mēģinājumiem kaut ko nedarīt. Jā. Gaidīt, teiksim, glābējs vai kaut ko var jau arī vienkārši piezvanīt un neko nedarīt un skatīties, kas tur notiksies, vēl pafilmēt. Ne, tas ir tas, ko es runāju patiesībā, ir tas melnākais. Jā. Jo to labāko jūs viņam pateicis arī, kā es domāju, ka cilvēks var nostaigāt visu mūžu meklēt, kur kļūt par varonu un nekad par viņu nekļūt. Un tajā pašā laikā, ja skatās uz tām situācijām, kādas mums ir riņķī, tad tādas situācijas var būt un cilvēks arī tajās brīdī parāda sevi. Drosminieks Jākabs, izvērtējot situāciju, pat nevarēja iedomāties, ka būs spējīgs veikt tik nozīmīgu rīcību. 9-gadīgais puisēns, netālojas skolas esošā dīķa ledū, ielūza 13. martā. Jākabs devās uz mūzikas skolu, kad pamanījis ledū ielūzušu un jau zem ūdens pazuduši puisēnu. Negaidot glābšanas dienestu palīdzību, Jākabs novilka mēteli, somu un apavus un devās ūdenī glābt skolas biedru. Viņš bija ielūzis apmēram 8 metrus no krasta. Jādara tas, kā tev liekas, ka esi pareizāk? Tas ir viss, ko es varu pateikt citiem, jo tā es īsti pa sevi pat nezināju. Katra tāda reize cer, ka tādas var būt pēc iespējas mazāk dzīvē, bet neapšaubām, ka dažādas situācijas var būt visapkārt. Un to arī būtu ļoti jauki, ja jaunieši saprastu, ka viņi tādā dzīvē var rīkoties un ka viņi paši var izdarīt daudz svarīgas lietas. Vienkārši nemeklēt atrunas. Būt cilvēcīgiem, būt labsirdīgiem un cienīt savu valsti un cienīt savus cilvēkus, ar ko kopā mēs dzīvojam. Eva Jurčenko, Simona Antaļika, Kaspars Zvirziņš, Talsu televīzija. Jau iepriekš stāstījām, ka ar nākamo mācību gadu gaidāmas pārmaiņas novadas skolās. Sižetā norādījām neprecīzu informāciju, tāpēc atvainojos par sagādātajām nērtībām. Iepriekš norādījām, ka Lībagu sākumskolā nekomplektēs 4. un 5. klasi, taču sākot ar nākamo mācību gadu šajā skolā vairs nebūs 5. un 6. klases. Kā norādīja Lībagu sākumskolas direktori, jau tagad 5. un 6. klase ir apvienotas nepietiekamas skolēnu skaitu dēļ. 5. klasē šobrīd mācās 2 skolēni, bet lai komplektētu klasi, ir nepieciešami vismaz 8. Lībagu sākumskolas 5. klases skolēni jau ir izvēlējušies citu izglītības iestādi, kurā skolas gaitas uzsāks jaunajā mācību gadā. Un tagadējiem 4. klasniekiem arī būs jāizvēlas cita skola, kurā turpināt mācības jau būdami 5. klasnieki.
Ekonomikas ministrija aicināja piedalīties aptaujā par to, vai iedzīvotāji vēlas turpmāk pāriet uz vasaras un ziemas laiku. Apkopotie dati ir nodoti izvērtēšanai Eiropas komisijai, kura lems par pulksteņrādītāju griešanu Eiropas Savienības valstīs. Mēs jautājām novada iedzīvotājiem, kā viņi vērtē laika pārējus un kā viņus tās ietekmē. Kā jūs vērtējat pārējus uz ziemas vai vasaras laiku? Īsta atšķirība nav, tāpēc, kad tāpat tās jau jāmostās, jāiet gulēt. Tas laiks tā viens stundu, tur nekas īpašs. Tad jūs to neizjūtat? Nē, īpaši. Parasti, nē, dažreiz, kas ka vēl mācījies skolā, tad bija tā, ka uz ziemas, no ziemas laiks, ka bija, tad varēja just, ka bišķiņu vairāk var pagulēt it kā. Man jau patīk, ka nebūtu, jo man jau tā grūti piecelties. Kā jūs domājat, kā vispār tā pārēja ietekmē? Nu, es nezinu, es vienkārši nejūtu to jēgu, kāpēc tam vajadzētu vispār būt. Nu, tāda reāla kaut kāda labuma es nejūtu. Vai tas ir sliktāk arī, es kā nevaru pateikt, bet nu, es saku, es pati pūcis, tāpēc man jau tagad ir grūti piecelties. Es nevēlos, ka laiks tiek mainīts. Kāpēc? Tas būtiski, tas traucē arī organismam, ja cilvēks ir pieredzis pie zināma režīma, viņš tomēr grib dzīvot šajā režīmā. Un tad, kad ir nedaudz tomēr stress, bet labāk būtu, ja būtu vasaras laiks un vairāk mums nemainīt rudenī. Jūs atbalstāt šo? Es atbalstu vasaras laiku, lai tagad mums pamainītos un vairāk nemainītos. Es to negribētu atbalstīt, jo jāceļas ātrāk uz skolu. Tas mīnus lielākais. Kā domā, kā vēl tas ietekmē? Man, piemēram, nekā citādāk, tikai par to skolu. Kā domā, tas vispār ir nepieciešams? Man liekas, ka nē. Kāpēc? Es nezinu, kāpēc jāmaina laiks. Grūti sevišķi jābrauc uz darbu un āgri jāceļas. 5 no rīta jāceļas un tad vēl sanāk, ka 4 jāceļas, tad vispār. Nu, grūti sākumā piecelties no rīta būs. Kā jūs vēl tas ietekmē? Nu, tā jau īpaši nekā, tikai tas tā trakā celšanās. Kā jūs domājat, tas ir nepieciešams pārēt uz vasaras laiku, ziemas laiku? Nu, īpaši jau ne. Nu, tas nav atkarīgs, laikam, no tā, kurš laiks paliek viens noteikts, lai viņš ir un lai nemainās ik pa laikam. Man tas neko neiespaido, principā. Es tāpat agri ceļos. Man tas nekad nav traucējis, patiesībā. Kā jūs domājat, kāpēc tik daudz iedzīvotāji ir pret šo te pārēju? Nu, varbūt kaut kāds cilvēkiem savādāks dzīves ritms vai kaut kādas ierastas, pierastas lietas ir. Varbūt, kad no agrāk jāceļās, varbūt tāpēc arī tā kā agrāk ir elektrība, varbūt jātērē, tāpēc daudziem nepatīk tādas lietas. Bet jūs atbalstāt to ideju, ka pāries uz vasaras laiku un viss tā arī paliks? Es jau domāju, ka mans uzskats, ka neko nevajadzētu mainīt, kā dzīve ir, jo mēs kaut kā gribam laiku sagrozīt, bet laiks jau ir tāds, kāds viņš ir. Kāds ir ieguvums no tā? Gaišāks, laikam, tā bija, jā. Mums iet, ka gaišāks paliek jā, no rītiem un vakaros arī, laikam. Nu tā. Nu, daudz saka arī ietaupa elektrību, tev tā ir? Jā, es nezinu, es tā neesmu novērojis. Bet no citiem cilvēkiem, zemniekiem, tas jau atkal izdevīgāk ir. Bet īpaši jau nevajadzētu. Kāpēc zemniekiem izdevīgāk ir? Agri rīti, agri gaiši, vēl vakarā gaiši. Viņiem tas tā kā ir nepieciešams. Jā. Pavasarī ļoti negatīvi. Kāpēc tā? Tāpēc, ka ļoti grūti no rītiem celties. Nu, nav nekāds starpības. Jūs tas neietekmē? Nē, pilnībā nē. Kā jūs domājat, tas ir nepieciešams pārēt uz vasaras laiku, ziemas laiku? It kā nē. Tas ir tāds smags jautājums, jo man nepatīk. Es gribu gulēt, man patīk gulēt. Un jāgriež stundas priekš, un tas, protams, nav patīkami. Kā vēl tas tev ietekmē? Nu, tā kā tā jau agri jāceļās, tad būs jāiet ātrāk gulēt, tai varētu piecelties tajā dienā. Un tas nozīmē, ka būs... Es jau, protams, neieiešu tik ātri arī gulēt, kā gribētos, un tad būs grūti. Bet ar laiku tu pierod pie tā? Protams. Tas nav vajadzīgs. Daudz, kur negriež arī, un tad būtu jau forši negriezt arī. Atstāt to ziemas laikus laiku. Nu, es domāju, ka ir vajadzīgs, jo jau tas ir bijis visu laiku, kāpēc gan tas būtu jāmaina kaut kā savādāk. Šovakar tas arī viss. Jauku vakaru vēlot, es no jums atados līdz piektdienai.